Neredz saņemam no klientiem vaicājumu par to, kā izveidot pārskatāmu izkārtojumu viņu kases aparātā. Tad, attiecīgi, ir jāizveido sekcijas un grupas. Sekcija vienkāršiem vārdiem ir lielā grupa, jeb lielais sadalījums, un grupa ir tās apakšsadalījums. Tad manis redzamajā piemērā izveidošu sekciju Ziema 2023 un grupu šāles. Lai uzskatāmāks šī pievienošana, izveidošu arī jaunu produktu, nosaukšu to par mohaira 40%. Tā būs manis izveidots produkts, jeb šīs produkts, ko es pievienošu grupai šāles. Un tad tālāk jau skatīsimies, kā tas izskatās kases aparātā. Protams, varbūt tas nebūs tik uzskatāmi, jo es izveidošu tikai vienu sekciju un vienu grupu, zem kuras es palikšu tikai apakšā vienu produktu, bet tīri piemēram, tas noteikti veidos to izpratni, kā tas veidojās. Kas ir būtiski, ka mēs šos produktus atzīmējam arī sekcijā, jeb norādam, kad veidojam grupu, kurā sekcijā stāvēs grupa, un grupai pievienojam arī mūsu jaunizveidoto produktu. Jā, tad tālāk, kad tas viss ir izdarīts, izveidojam arī sinhronizācijas versiju, viss tā kā vienmēr, lai mēs vispār varētu kādus datus mūsu iekārtā aktualizēt un redzēt pa jaunam. Tad, kad šī sinhronizācijas versija būs izveidota, es arī sinhronizācijas versijā šajā atzīmēšu, ka es gribu redzēt tikai to vienu grupu, lai arī tas uzskatāmāks priekšstats par to, kā tas izskatās. Tad, kad šis ir izdarīts, tad dosimies tālāk uz mūsu kases aparātu un skatīsimies, kā šis izskats ir izveidojies. Iesim uz veikalu un skatāmies, kad mūsu lielā sekcija ir un grupa šāles arī ir. Pievienojam preci grozam, pieņemam apmaksu un skatāmies, ka viss ir izdevies un viss ir tā, kā mēs gribējām, lai tas arī izskatās.